Latviešu valodas apgūve, mēs saprotam, ka nu, pati no sevis jau neviena valoda galvā neietek vai ne, bet jautājums droši vien par to, kāpēc vajadzīgs tam pievērsties apzināti, vienotā, vadītā procesā. Nu, varbūt, ka dzīve tomēr arī parāda, ka galvā neietek, bet kas grib, tas arī noķer to valodu, iemācās apgūst, un kam nevajag, nu, tas izteik bez. Un, tā kā Daugavpils piemēra arī daži rāda droši vien. Paldies tieši par šo piemēru Daugavpilī, vai tā nav vienīgā teritorija Latvijā, kur ir tāda nošķirta vide, kur cilvēkiem, nu, ja tā var teikt, kur viņi ir pašpietiekami ar citas valsts valodu, jo, kā mēs zinām, Latvijā vienīgā oficiālā valoda ir latviešu valoda. Ja mēs runājam par to pašplūsmu, tad es domāju, ka šajā situācijā, laikam mums nevajadzētu izgudrot divriteni no jauna. Mēs dzīvojam, nu, kaut vai Eiropas Savienības kontekstā starp valstīm, kurās jau diezgan stabili ir izstrādātas šīs te integrācijas, gan kultūra orientācijas, gan valodas apguves programmas. Un it īpaši arī, ja mēs paskatāmies uz tavākajām kaimiņu valstīm, mēs redzam, ka, nu, patiesībā viens no integrācijas pamatiem ir valodas zināšanas. Nevienīgais, pilnīgi noteikti nevienīgais, bet tas ir pats pamats. Un, nu, es domāju, ka mēs visi zinām, latviešu valoda nav lielā valoda, kura ir tāda dabiska vilkme, ka cilvēki ir gatavi viņu apgūt. Līdz ar to es teiktu, ka ja mums ir svarīgi saglabāt to, ka latviešu valoda ir tā vienīgā galvenā valoda, kur Latvijā tiek lietota, tā skatās starptautiskos uzņēmumos iekšējā organizāciju vidē vai kā citādāk, Tad tas ir ļoti būtiski, ka mēs no valsts puses arī sniedzam šīs iespējas valodu apgūt. Un, ja mēs skatāmies pēdējos gados, iebraucēju skaits tiešām strauji pieaug. Pēdējos gados, nu jau tie ir bijuši 40 tūkstoši. Nu, tas ir pietiekami liels cipars cilvēku, kuri šeit iebrauc, un nu, mēs... kā Latvijas iedzīvotāji, es domāju, būtu ne tikai ieinteresēti vai ieguvēji, ja visi šie cilvēki varētu apgūt valodu. Tas skaits, bet tas, vai tas valodas apgūšanas iespēju klāsts nepalielinās, vai tas palielinās, bet nepietiekam strauji. Es to mēģinu noķert, jūs sakat, iebraucēji kļūst vairāk, vai tad mēs vienkārši stāvam uz vietas, slīdam atpakaļ? Vai jau pārāk lēni līdzi? Kā jūs? Es teiktu, ka mēs varbūt varētu teikt stāvam uz vietas, jo, ja mēs paskatāmies, teiksim, tajā pašā Igaunijā, kur ik pa laikam mēs salīdzinamies, tad viņiem ir izveidota sistēma visiem iebraucējiem, kā viņi apgūst valodu. Un tā ir kvalitātes kontrola, tā ir piedāvā tik vienam. Mūsu gadījumā šis piedāvājums ir ļoti sporādisks. Mums ir Eiropas fondu projekti, kas iesākās un tad beidzās. Mums ir pašvaldības, kuras vēlas būt nodrošināt saviem deklarētajiem iedzīvotājiem valodu, ir pašvaldības, kuras to nedara. Līdz ar to tas stāsts ir tāds, ka tiešām cilvēki šobrīd vairāk uz tādu pašiniciatīvu šo te valodu apgūst. Un par ko tas liecina? Nav prioritāte valstī? Es tā pagaidām gribētu teikt, ka līdz šim tā varbūt ir izskatījies, un es ļoti, ļoti ceru, ņemot vairāk ir budžeta veidošanas process. Diemžēl prioritārijos pasākumos joprojām tas neparādās, lai arī Sabiedrības integrācijas fonds ir jau 4. Gadu sniedzis priekšlikumu par to, ka tas būtu nepieciešams. Bet nu, es vēl ceru, ka Saeimā tomēr varbūt šī diskusija pacelsies no jauna, jo nu, mēs varam kaut kādā brīdī nonākt līdz situācijai, ka ja mums tā ir ierasts, ka mēs visu laiku runājam, ka bez krievlodas varbūt nevar Rīgā darbu dabūt vai kā citādāk, bet nu, jau ir arī situācija, ka arī angļuloda sāk diezgan nopietni konkurēt, un kā jau es minēju, ir starptautiski uzņēmumi, kuri piesaista sev darbinieks no ārzemēm, kur šī vide sāk veidoties jau tāda, ka arī cilvēkiem, kas ir latvieši, ir ikdienā darbā jārunā angļu valodā. Es savukārt saklausīju, jūs minējāt, ka vajadzētu sniegt iespēju apgūt latviešu valodu, bet es vēl aizvien izklausās pēc tā paša, gribu mācos, nepieciešams mācos, nevajag nemācos, vai nebūtu nepieciešams, kā jūs minējāt, arī Igaunijā kaut kādā veidā kontrolēt to? Jā, un Sabiedrības integrācijas fonds ir sagatavojis priekšlikumu. Pirmkārt, mūsu ieskatā visiem cilvēkiem, kas iebrauc Latvijā un kādu noteiktu laiku dzīvo, šeit būtu jāmācās latviešu valodu, tā būtu pirmā lieta. Jau pirms 10 gadiem ir bijusi aptauja, kur cilvēki saka, vairāk kā 50% Latvijas iedzīvotāji uzskata, ka jā, tā tam būtu jābūt, un nekas nav mainījies šajā.
Lūk, un otra lieta, protams, ir tas, ka tādā veidā mēs varētu daudz labāk kontrolēt gan to, kādā kvalitātē šie kursi tiek nodrošināti, gan to, vai netiek dubulti finansēts, teiksim, vienā brīdī cilvēks izmācās vienu līmeni un tad aiziet citā vietā mācās citu. Gan arī, protams, mēs varētu šos te kultūru orientāciju integrēt kursu saturā, nevis mācīties valodu atsevišķi un tad specifiskās kultūras lietas atsevišķi, bet tiešām izveidot labu programmu, kas ikvienam iebraucējam uzreiz rāda to sajūtu, ka viņš var lietot valodu un orientējās mūsu kultūrā. Bet institucionāli ir skaidrs, institucionāli, kas tad būtu tā centrālā iestāde? Jo mums it kā arī centralizēti varētu būt vairāki varianti, sākot no Valsts valodas centra vai no Izglītības ministrijas puses vai, nezinu, pašlaik integrācijas fonds arī ar to ir cīnījies, bet piemēram sporādiski. Šur tur ir sākas projekts, jā. Beidzas projekts. Cik tālu mēs esam līdz vienotai centralizētai valodas mācības? Es teiktu, ka šobrīd diezgan tālu. Bet, ja mēs runājam par iestādēm, tad, protams, mēs kā sabiedrības integrācijas fonds saredzam, ka mēs varētu būt šī centrālā iestāde, kas to koordinē, iesaistot, protams, tos valodas nodrošinātājus, kas Latvijā šobrīd pastāv sadarbībā ar Latviešu valodas aģentūru, kas ir atbildīga iestāde par metodoloģijas izstrādi un iespējams varbūt arī pedagogu izglītošanu un tā tālāk. Latviešu valodas centrs, jūs pieminātais, tā ir iestāde, kas uzrauga valodas lietošanu. Viņi droši vien šajā procesā pār valodas mācīšanu nebūtu tad iesaistīti. Bet jā, es domāju, sabiedrības integrācijas fonds sadarbībā ar Latviešu valodas aģentūru varētu būt tās divas galvenās iestādes, kas nodrošina šo te sistemātisko kursu, koordināciju, piedāvājumu un arī kvalitātes uzraudzību tam, kādā līmenī tad šī te valoda tiek apgūta. Un droši vien arī beigās ļoti būtiski būtu, ka cilvēkiem būtu pēc katra līmeņa apgūšanas jānokārto eksāmens konkrētam līmenim, lai mēs varam pārliecināties, ka valoda ir apgūta atbilstošā līmenī. Un tālāk jau savukārt būtu sabiedrības un NVO jautājums, lai pastiprināt un radīt to vidi, kur cilvēkiem šo valodu lietot. Jo mēs esam saskārušies arī šobrīd arī ar Ukrainas civiliedzīvotājiem, kuriem ir šobrīd speciāls projekts, kur viņi var apgūt valodu, viņi aktīvi mācās, un mēs saskaramies ar to, ka viņi saka, ka viņiem nav kur lietot šo valodu, jo viņi šeit nepazīst Latvijas iedzīvotājus, un nu, tad viņiem ir grūtāk, kā jūs zinat, tik pa laikam var arī iztikt ar krievu valodu. Tāpēc es aicinātu arī, jā, sabiedrību varbūt nevienmēr, kā lai saka, tā par spīti, bet tiešām ar tādu empātiju palīdzēt cilvēkiem un radīt viņiem to iespēju, pat ja viņi runā lēnām vai minstinoties, tiešām ļaut viņiem izteikties latviski, lai viņi var arī trenēt šos te savas valodas prasmes, kas ir apgūtas. Ja lai nezūd vēlme. Līdz atbildīja mūsu pašu procesā šajā visā. Nevis, kā mēs zinām, lingvistiskā tolerance ilgu laiku pārslēdzamies, runājam viņu valodā un beigās speram zibeņas gaisām. Ko tu neesi iemācījies joprojām? Tieši tā arī ir. Paldies par šo komentāru, paldies par stāstu, par daudzas aktualitātes saistībā ar valodas apgūvi. Protams, ka ir arī citi, ne tikai lingvistiskās, ekonomiskās, sociālās integrācijas aspekti. Par tiem mums noteikti būs kādā citā reizē jārunā plašāk, jo tur arī ir diezgan daudz runājumā. Paldies. Paldies. Paldies jums.